Dāvida dziesma, kad viņš bēga no sava dēla Abzaloma. Ak, kungs, cik daudz gan man pretinieku, cik daudz tādu, kas ceļas pret mani. Daudz ir to, kas saka uz manu dvēseli, tai pestīšanas nevaid pie Dieva. Bet tu, kungs, esi mans vairogs, kas mani sargā, mans gods un tas, kas paceļ manu galvu. Skaļā balsī es piesaucu to kungu, un viņš atsaucās man no savas svētā kalna. Es apgūlos un aizmigu, un no es esmu pamodies, jo tas kungs mani sargā. Es nebīstos no daudzajiem tūkstošiem, kas visapkārt nostājušies pret mani. Celies, kungs, palīdzi man, mans dievs, jo tu siti pa vaigiem visiem maniem ienaidniekiem. Tu bezdievīgiem satrieci zobus, no tā kunga nāk palīdzība, tava svētība, lai plūst pār tavu tautu.